Latvijas ekonomika ieslīd mīnusos. Tā statistiku par iekšzemes koproduktu kritumu šā gada 2. ceturksnī komentējuši banku analītiķi. Un arī Finanšu ministrija norāda, ka saglabājas augsta nenoteiktība par turpmāko izaugsmi, ko diktē gan zemes ekonomikas izaugsmes temps eirozonā, gan arī procentu likmju tālāks pieaugums. Jā, un par izmaiņām Latvijas ekonomikas tendencēs un to, kā aizdevumu procentu likmju celšanu spēj reāli mazināt inflāciju, ne tikai bremzē ekonomiku. Šorīt plašāk izvaicāsim bankas Citadele ekonomistu Mārtiņu Āboliņu. Labrīt! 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 Kas tad notiek Eiropas vai eirozonas, varbūt sākam ar kopējo bildi ekonomikā, kā jūs teiktu, tas ir gaidīts vai negaidīts sarukums, jo dati par krišanu drusku atpakaļ nav unikāli tikai Latvijai, es saprotu. Nu tāds pilnīgi negaidīts nav. Es pateiktu, kopumā šis gads attīstās labāk nekā varbūt tik gaidīts pagājušā gada beigās, kad tiešām bija liels bažas par to, kas notiek ar enerģijas pieejamību cenām. Mēs redzam šobrīd, liekas, energoresursu cenas ir normalizējušās. Tas ir augstāks nekā bija, bet ir krietni zemāks nekā bija pagājušo gadu. Bet, protams, ka gan augstās energoresursu cenas, gan inflācija, gan cīņa ar inflāciju procentu likmju celšana ir atstājusi savu ietekmi. Un to mēs redzam gan Eiropas izaugsmes rādītājs, to mēs redzam Latvijā. Līdz ar to tas nulle neliels mīnus, jā, varbūt nepatīkam vienmēr redzēt, ir kaut kāda krituma ekonomikā, bet tā, ka pilnīgi negaidīt nav. Un faktiski arī uz šo gadu nekāda lielā izaugsme ne Eiropā, ne pie mums netika gaidīt. Tā, ka kāds ceturksnis mīnusā, tā diemžēl var gadīties. Bet nebija labāk pirms brīteņa? Tā kā likās, ka gaidījām labāk, un tad izrādījās sliktāk. Un gaidījām sliktāk, un izrādījās labāk vēl pirms tam. Tas prognozes ļoti dinamiski mainās šķiet. Tad mainās, tāpēc, ka gads varbūt tiešām sākās nedaudz labāk, nekā mēs bijām gaidījuši. Bet skaidrs, ka arī gan cīņa ar inflāciju, gan pat joprojām mēs redzam ietekmi no augstiem energoresursu cenām pērn. Kāds ir ietekmējis rūpniecību, kāds ir ietekmējis, teiksim, mūsu konkurētspēju. Un tas, to ekonomiku, zinām laiku nobīdi ietekmē. Tāpēc varbūt tas gada sākums, kad vēl bija iepriekšējā gadā Covid dažādi ierobežojumi, mēs redzējām pakalpojumu nozarēs, bija diezgan liels pieaugums pret iepriekšējo gadu, vienkārši tās nozares nestrādāja. Tad, protams, ka tur bija plusi, bet šobrīd, ja mēs skatāmies arī, teiksim, tā globāli, piemēram, rūpniecība, kur ir tie lielākie mīnusi šobrīd, ir tā, teiksim, paģirs varbūt pēc Covid pandēmijas, bija brīdis, kad mēs visi sēdējām mājās, pirkām visdažādākās preces, līdz ar to tirdzniecība, rūpniecība ļoti labi strādāja. Šobrīd, teiksim, pakalpojumu nozars labāk strādā, bet rūpniecība gan pie mums, gan Eiropā, gan arī, ja mēs plašāk pasaulē, ir tāds, teiksim, vājš pieprasījums, varbūt arī noliktavs ir stipri pilnāks nekā tās bija 2 gadi atpakaļ, kad bija gan liels pieprasījums, gan arī tukšs noliktavs. Tāds, teiksim, ļoti pātrināts cikls notiek rūpniecībā. Tāpēc, teiksim, varbūt liela pārsteiguma nav, bet, ja kad mēs runājam ar ražotājiem, tā situācija nav pārāk iepriecinoša. Tiešām pieprasījums ārējais ir gana vājš, un līdz gada beigām arī tāds saglabāsies. Jā, pirms mēs ejam pie Eiropas centrālās bankas atkal paaugstinātām šīm procentu likmēm, tie ir cilvēciski. Vai tas arī nozīmē, ka pati sabiedrība, visa pasaules sabiedrība ir kļuvusi nogurušāka, kūtrāka, piesardzīgāka, kas arī visu, protams, šo rūpniecību, ražošanu un visu pārējo vienkārši bremzē, jo šis pieprasījums ir zemāks. Tā ir cilvēciski, mēs kā patērētāji esam noguruši varbūt no šī nemitīgā piedāvājuma, jeb tas tā nav. Varbūt patērētāji gluži ne. Inflācija noteikti liels faktors, tā ir pirktspēja jautājums, cik mēs varam nopirkt. Mēs redzam, inflācija mums šobrīd jau sāk mazināties, bet cenu kāpums ir bijis ievērojams ārāks nekā ienākuma kāpums, līdz ar to tā pirktspēja mums ir mazinājusies un kaut kādās jomās tas parādās. Vai to, kā teiksim, patērētājs jūtās, tomēr mēs redzam, ka pakalpojumu puse ceļošana pasaulē ir faktiski avio pārvadājumu skaits ir lielāks nekā bija 19. Gadā. Tā ir nozars, kas atkopjās un kur īstenībā tā situācija uzlabojas, un tās pārsā ir pakalpojumu nozars, kuras bija Covid laikā slēgts. Un arī mēs šobrīd skatāmies mūsu otro ceturksni, tad pakalpojumu nozars ir neliela plus, ražošana preču nozars neliela mīnusa. Tā ir, teiksim, tā situācija, kas ir pasaulē, ka joprojām globāla ekonomika, nav pilnībā atkopusies no pandēmijas, šīs te lielās svārstības, te pieprasījums ir vienā nozarē, te viņš aiziet uz otru nozari, un tad parādās, mums ir lejupslīde no sākuma pakalpojumu nozarē šobrīd rūpniecībā. Droši vien vēl kāds brītiņš paies, līdz mēs izējam jau uz tādu normālu, tādu ilgtermiņu stāvokli, jo, protams, tādas, teiksim, vibrācijas no pandēmijas mēs jūtam. Vēl arī par inflāciju runājot, ja tā regulāri katru dienu skatoties daudzās ziņu lentes, redzams, ka vienbrīd, protams, mēs daudz stāstījām par to, kā
inflācija daudzās valstīs nemitīgi pieaug. Tagad mēs redzam to, ka pasaulē, arī Amerikā, arī Eiropā ļoti daudzās valstīs, nu Lielbritānijā, kas vairs nav Eiropas Savienībā, inflācija būtiski samazinās. Šie procenti, par kuriem samazinās inflācija, ir diezgan ievērojami, līdz pat 10%. Tas vēl pagaidām ir pārāk mazu ietekmi radījis, lai mēs tālāk varētu teikt, ka tā, nu, visa ekonomika atkopjas. Jā, gan pārāk maz ieteikumi, gan arī, mēs saprotam, inflācija mazinās, nozīmē, ka cenas kļūst dārgākas lēnākā tempā. Mēs vēl nerunājam par to, ka mums kaut kur šobrīd cenas īpaši kļūtu lētāk. Vienīgais izņēmums mums ir energoresursi, gan degviela ir lētāka nekā pirms gada, lai gan atkal pēdējās nedēļās nedaudz kāpja augšā. Uz ziemu mums būs lētāks siltums nekā iepriekšējā apkursa sezonā. Bet, teiksim, ka mēs redzētu kaut kādas cenu kritumus citās jomās. Nē, mēs redzam lēnāku pieaugumu. Līdz ar to, protams, kad joprojām pat zemāka inflācija, nu, tas, teiksim, patērētājiem nav labvēlīgi. Un skaidrs, ka arī tā ietekme mums vēl dažu mēnešu atpakaļ bija gandrīz 20% inflācija, šobrīd ir 7%, 8% gandrīz. Tas joprojām ir 8% augstākas cenas nekā pirms gada. Un te arī jautājums patiesi, sakot, kāpēc mums tas iet krietni virs Eiropas vidējā? Un tas ir kontekstā arī ar Ilzes jau pieminēto Centrālās bankas procentu likmi kāpumu, jau 9. reizi lēmumu to kāpināt. Vai tas strādā mūsu mājās? Jo teoretiski mēs esam daudzkārt dzirdējuši par šo pieprasījumu bremzēšanas funkciju, kas ir kredīta procentu likmes kāpināšanai. Nu, izdodas arī inflāciju pietiekami adekvāti šim instrumentam spiest uz leju, vai tikai ekonomika sabremzēt, kas ir arī acīm redzams blaknes faktors. Protams, ka procentu likmes tas ir vairāk saistīts ar ekonomikas bremzēšanu, to mēs redzam izaugsmi ir šobrīd faktiski apstājusies. Bet, nu, mēs redzam inflācijas kritumu visā Eiropā, arī pie mums. Gads sākās 20%, šobrīd ir ap 8%. Tā, ka tas strādā, bet, protams, ka tieši specifiski uz mums jau procentu likmes nestrādā, jo mēs skatāmies, tad mums lielākā daļa tomēr inflācijas nāca pārtikas cenas, energoresursu cenas, tā ir ārējā inflācija. Tas nozīmē, ka tas strādā caur visu Eiropas, teiksim, eirozonas ekonomiku kopumā. Ja eirozonas ekonomikā kopumā inflācija bremzēs, tas, protams, arī ietekmē mūs tā, ka, teiksim, Eiropas Centrālā banka paceļ likmes, un tas ietekmē tikai Latvijas ekonomiku, protams, ka nē, tas ietekmē visas valsts, un tad visas valsts vienu otru arī ietekmē. Kāpēc mums ir augstāk būt nekā Eiropā? Nu, teiksim, tie apsvērumi ļoti daudz, daļa ir objektīvi pamatot. Mums ir zemāk ienākumi, mēs vairāk tērējam no saviem ienākumiem pārtikai enerģijai, kas vienkārši ir augušas vairāk. Šīs cenas līdz ar to tas aritmētiski lielāka inflācija. Bet, protams, ka, nu, visu mēs ar tādiem objektīviem faktoriem izskaidrot nevaram. Līdz ar to, nu, protams, ka ir kaut kas, kas ir varbūt, teiksim, kaut kur konkurences jautājumi. Es domāju, viens ir apsvērums, mums noteikti ir ilgstoši bijis diezgan strauši augu kāpums, iespējams, tajā brīdī, kad cenas sāk augt, ir uzņēmēji kompensējuši varbūt iepriekšējos izmaksas pieaugums, nu, varbūt bija sajūta, ka jau kaut kādu laiku cenas jāceļ, algas mums ir augušas, bet, nu, inflācija zem ļoti grūti to izdarīt. Tajā brīdī, kad ir sāk augt inflācija, ir karš, nu, tad ir iespēja pacelt cenas par jebkuru iemeslu, kas pirms tam varbūt ir bijis uzkrājies. Tāpēc es domāju, tas, ka inflācija kopumā pasaulē aug, Ukraina, kur mēs esam tuvāk, nepieciešamību pārorientēt, teiksim, atrast varbūt kaut kāds jauns piegādātājs, kas mūs skāra vairāk. Plus vēl tas, ka mums jau ilgāk laika auga algas, arī kaut kādā brīdī vienkārši viss iegāja cenās un viss iegāja vienlaicīgi. Kā ar uzņēmēju, es gribēju veicāt, mēs runāsim vienkārši ar Andru Bīti no Darbdevēju konfederācijas šorīt uzņēmēju noskaņojumu, kas, es saprotu, arī visai pesimistisks, ja skatās plašākos lokos, ne tikai Latvijā, vai, nu, teiksim, zinot, cik liela nozīme gaidām un prognozēm ir ekonomikā, tas nozīmē, ka drūmas noskaņojums arī vēl drūmāk rezultātu var raisīt tālāk. Es domāju, tas vairāk atspoļo pašreizējo pieprasījumu tīpaši atsevišķās nozarēs. Pamatā tā būtu rūpniecība. Mēs redzam, rūpniecībā tas noskaņojums ir, nu, diezgan pašvaks arī Eiropā, arī pats īsmā ASV, viņš nav īpaši pozitīvs. Un prognozes, vai tas var mainīties? Varbūt tagad mēs arī kā šodien runājam, sadalam laiku, līdz šodienai bija pesimistisks. Nu, tagad mēs tagad domājam, nu, beidzot vajadzētu atkopties. Es domāju, ka tas noteikti uzlabosies, bet visticamāk kaut kur ap jauno gadu. Jo tiešām mums ir tāds brīdis, bija ļoti liels pieprasījums pēc precēm pasaulē. Te tas pieprasījums ir tāds ātri noplacis un paiet, nu, kaut kāds brīdis, kamēr atkal normalizēja, saprotu, cik te man jātur krājumi, cik man ir vajadzīgs preces noliktavā. Es sagaidīju, ka tas būtu kaut kad ap jauno gadu vai pēc jaunā gada, ka mēs redzēsim uzlabojumus. Kā tas ietekmē uzņēmēju uzvedību? Nu, teiksim, mēs pastāvamies kreditēšanu, kur atkal bankām daudz pārmetumu par to, ka, teiksim, kreditēšana notiek gaus. Mēs pastāvamies, piemēram, apstrādes rūpniecību. Šogad izsniegtie kredīti 30% vairāk
nekā pirms gada. Tā kā pateikt uzņēmēji, tāpēc, ka ir kaut kāds slikts noskaņojums, nu, teiksim, nerīkojas, neinvestē vai neattīst savu biznesu, nē. Bet, protams, globālais pieprasījums šobrīd ir vājš. Nu, ja tev nav tie pasūtījumi, nu, kā var justies, protams, ka pārāk iepriecās. Un vai ir iespējams pavisam īsi vienā teikumā pateikt, ko darīt cilvēkam, kurš nav uzņēmējs, tātad, nu, kā, ja viņš vēlas varbūt jaunu mājokli iegādāties, tas ir šobrīd labākais laiks ņemt kādu kredītu, tiekties pēc tā, nogaidīt? Nu, ļoti jāizvērtē savu, protams, iespējas vajadzības un ja, ir, ja var atļauties un, kā teikt, ienākuma atļauja ir vajadzība, es vienmēr saku, tad ir jāpērk šodien, tur neko gaidīt nevajag. Bet, protams, ka procentu likmes šobrīd nav īpaši labvēlīgas, teiksim, mājokļu iegādējumi. Mēs redzam, ka mēs pasmēsim mūsu kreditēšanu, tad tieši mājokļu kreditēšana ir tā, kas ir visvairāk sabremzējis, īpaši tur, kur dārgāk īpašumi, kurus vairāk ietekmē procentu likmes. Nu, tur ir droši vien, ka jāpagaida līdz nākamajam gadam, ka kaut kas